Tie ir baigie kapi izskaloti. Jā, tie ir. Tu kaut ko zini pa viņiem? Es nezinu pa viņiem, ne. Bet to, ka te ir bijuši kapi, to te es dzirdēju, ka runā cilvēki. Nemaz tik veci nav. Nu, tas ir tad, kad nolaida, kad tu apludināji to. Tas Hesu, jā. Tas ir gados, kad taisot Hesu apludinājuši to te. Staburagu nu, jā. Jā, tajā laikā. Dita, es gribu pateikt, ka varbūt es dikti vēl negribu. Nē. Ja mēs pastīsimies, jo man ir rīt, man vēl nav sakām, tu tad darbu nīca iztīrīt. Kas tev ir jākārt? Nu, zini, kā man piekdiena par saslaucīt. Man ir jāsūt. Viņš pasmu skats, tu vairāk kapiņu izskalās. Nu jā, staburagu kaut apludināju. Ka pat kapi būs. Droši vien koka ir skaitīties pa kapsētē klāt. Nu jā. Vienkārši nolaidu pa burbalu un kapsētu. Šitas baigā vairs tā labs. Tā kā cilvēziņi vēl apakšā ir mērcēti labi. Nu, cik no cilvēciņi? Atlicis, tas tāpat arī mums būs. Nu, tā būs, tā būs. Thank you.
Thank you.